Cilvēks paliek cilvēks. Pomagam Ukrāņu bēgļiem Latvijā. Projektu īstenoja biedrība patvērumsdrošā māja. Finansē ASV valsts departaments. Hmm. Vasara to jāsipērno. Vasara ir jau klāta. Mēs, patvērumsdrošā māja, arī priecājāmies par sauli un siltumu, bet mēs arī turpinām palīdzēt tiem, kam palīdzība ir ļoti nepieciešama. Refleksiem, patvērummeklētājiem, trešo valstu pilsoņiem un pilnīgi noteikti mēs palīdzam Ukraiņiem. Ne tikai tādā veidā, bet arī apmācot tos cilvēkus, kas pēc tam var tālāk doties uz redzes gaitās. Un tieši tāds bija Banka iekšā. Vairākas nedēļas nogales. Paskatīsimies, kā tiek apmācīti vadītāji. Tā jau pēc bumbas redzams, ka tās ir neformāls mācības, tas ir vadīju apmācības projektā. Cilvēks paliek blakus, kur mēs palīdzam ļoti dažādos veidos uruņiem. Man... Pirmkārt, šie cilvēki ir brīvprātīgi ja? un ļoti svarīgi, ka cilvēks vēlās to darīt. Satiekties ar otru cilvēku, satiekās viņa sarunas kopā. Satiekās divas personas, tādas, kādas viņas grib redzēt viens otru. Satiekās vēl divas personas, kādi viņi ir patiesībā, un vēl divas personas, kā viņas viens otru parāda. Un, Šajās apmācībās ļoti svarīgi, ko jau mēs pirmajā nodarbībā darījām, ir izprast vispār komunikācijas stilus, saprast, kāda ir cilvēki mums apkārt, kā mēs ar viņiem kopā varam sadarboties. Un, nākamie jautājumi ir gan par kultūru riskiem, gan par sadarbības, un arī konfliktu risināšanu. Jā, daudz tādi neformāli jautājumi, kas palīdz diviem cilvēkiem atrast, uzrunāt vienam otru. Un atbalstīt vienam otru. Manuprāt, tieši Ukrāņiem cilvēkiem, kas dzīvo Latvijā šajā momentā, ļoti svarīgi neatrast tikai to vadīju, to, to mentoru, bet atrast arī draugu, atbalsta personas nu, tā veidā. Un, tāpēc ieguvēji ir pilnīgi abi, gan vadīja, gan. Šodien mums tā ir un tā sociālā iekļaušanās. Un šī nav tāda formāla lecība. Mēs kāpjam iekšā uruškā, jau tādā mazā nelielā kurpē, lai arī no tāda cilvēka perspektīvas saprastu, ne tikai kā palīdzēt, bet arī kādi resursi ir vajadzīgi, kādi resursi ir jāpiesaista, lai varētu vieglāk sniegt šo atbalstu, kas ir paredzēts. Tā? Šeit mēs paliekam gudrākiem. Paliekam, mēs uh, tam slēdzam, nu, kā jau nu, tādā formā, arī kā teikt, mēs saprotam. Ziniet, kā mēs tam visam radām, jau tādā gudrā, ļoti, ļoti zinoša. Un šeit mēs varam to parādīt, ja, izstāstīt. Tas nāk ārā, un mēs saprotam, tiešām mēs esam ļoti vērtīgas būtnes. Tad bija vēl viens kolosāls sadraudzības pasākums, Ukraiņiem, kas dzīvo Rīgā. Браудцы с Емус, с Пьеукрайнями, Кациву Лепая. И вместе они провели колоссальный экскурсий День по Лепаю. Мы сегодня провели целый день с нашими друзьями, которые приехали к нам с Риги. Мы uh, делали экскурсии по разным местам. Ну, для нас, как уже для жителей Лепаи, за больше чем два года это... Не было что-то новое, но нам было очень приятно показать людям, которые приехали, еще не видели этих мест, и мы видели, как им все нравится. Особенно понравилась работа гида, потому что она рассказала много таких вещей, которые мы уже видели, но не знали их историю так четко. От сегодняшней поездки в Лиепае я в восторге, если честно. Настолько все организовано, настолько какие-то маленькие детали продуманы. Все для людей, все для нас, для нашего комфорта. Каждый раз спрашивается, насколько нам здесь классно. Хорошо. Нам очень классно, правда. Экскурсии интересные получились. Не все вместе мы пошли, а какие-то вот такие моменты. Там себе открыли, там Просто открыли. Это Может возможность быть? всем встретиться объединиться и очень много для интеграции, потому что есть вещи, которые, например, мы бы сами долго или бы искали, или бы даже не знали, если бы нам не помогали интегрироваться в новое общество. Ну, это очень облегчает этот путь. И Большинство вещей, которые нужны для жизни, для обучения, для работы, с этим помогает проект разобраться в вопросах из юридической точки зрения, из социальной я думаю, что всем помогает. Этот проект прекрасен, но он помогает нам лучше ассимилироваться и узнать культуру и историю Латвии. Потому что непонятно, насколько мы долго здесь будем. Нужно вливаться и вживаться в этот общий коллектив. И нам... Ну, помогают латыши это сделать. А та, та, Slavu Ukrājienē. Cilvēks paliek cilvēks. Palīdzam ukrāņiem, bēgļiem Latvijā. Projektu īsteno biedrība Patvērums drošā māja - finansē ASV Valsts departaments.